Šonedēļ Livonijas ordeņa pilī tika pasniegtas pedagoģiskā darba inovāciju fonda balvas Ventspils skolēniem un pedagogiem. Tā kā Latvijas 16. Atklātās olimpiādes dizainā un tehnoloģijās rezultāti tika saņemti tikai 22. Maijā, tad jau iepriekš paziņoto laureātu rindas papildinājās un kopumā tika sveikti 66 skolēni un skolotāji, kuri parādījuši labu sniegumu nacionālajās priekšmetu olimpiādēs, konkursos zinātniski pētniecisko darbu izstrādē, kā arī muzikālajās skatēs. Ievērojot šobrīd noteiktos drošības pasākumus, laureāta godināšana tika organizēta trīs daļās. Pedagogus un jaunos talantus sveica Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs, domas pārstāve Ilze Buņķe un izglītības pārvaldes vadītāja Ineta Tamane. Mēs godinām savus labākos, izcilākos skolēnus, kuri ir mācību gadu aizvadījuši ar labām sekmēm un arī ir startējuši dažādās mācību priekšmetu olimpiādēs un zinātniski pētnieciskos darbos. Un vēl vasaras jūnija mēnesī būs arī apbalvošana skolēnu mācību uzņēmumiem, kur vēl šie rezultāti valsts līmenī nav pasludināti. Tā kā šodien svētki godināsim 42 skolēnus un 24 skolotājus. Valstī ieviestā ārkārtējā stāvokļa dēļ šogad vairākas olimpiādes mācību priekšmetos nenotika gan reģionālajā, gan valsts līmenī. Savukārt citas tika organizētas attālināti. Tomēr Ineta Tamane uzsvēra, Ventspilnieki sevi ir labi parādījuši. Ja iepriekšējos gadus valsts līmenī mums ir bijušas divas, trīs balvas, tad šogad tās ir piecas valsts līmeņa balvas, tātad divreiz vairāk. Un arī īpaši labi rezultāti ir zinātniski pētnieciskos darbos. Es arī teiktu, ka šeit ir 5 godalgotas vietas mums valstī, kas arī nekad mums tik augsti rezultāti nav bijuši. Ir iepriekšējā gadā bijuši 3 un 2 pirms tam. Tā kā rezultāti ir labi. Un es domāju, varbūt, kas tam ir par iemeslu vai kāpēc. Domāju, ka Ventspils bērni nebaidās runāt attālināti, mēs tomēr esam tehnoloģiju pilsēta, un tāpēc arī tā mūsu dalība attālināta šajās te konferencēs. Es domāju, ka arī šeit var būt rezultāti tie, ka mūsu bērni ir drošāki un tehnoloģijas ļoti labi lieto, kas arī šeit ir rezultāts. Vairāki 12. Klašu audzēkņi, kuri piedalījās pasākumā, bija patīkami pārsteigti par sev pievērsto uzmanību, jo sākotnēji nav gaidījuši tik labus rezultātus. Es esmu ļoti laimīga, ka es esmu šeit. Sākumā es nedomāju, ka es dabūšu pirmo vietu, gan Ventspilī, gan Rīgā, jo es sapratu, ka ir ļoti daudz cilvēku, kuri ir talentīgi, kuriem ir krievu valda labāk nekā man, bet es esmu šeit un es esmu laimīga. Es ļoti centos, patiešām mācījos, it kā piedalījos daudzās olimpiādēs, bet paveicās tieši vācu valodā. Pateicoties manai skolotājai, acīm redzot vācu valodu, tas ir mans zirdziņš, tur arī bija panākumi, bet matemātikā un ķīmijā netik labi. Patīkami, ļoti labi. Pedagoģiskā darba inovāciju fonds Ventspilī tika izveidots pirms 25 gadiem ar mērķi atbalstīt labākos skolēnus un pedagogus.